Asaris vēl viens. Konkurss sadarbībā ar Decathlon. Izlozēsim šādu foršu spinningu. Ja tev viņš ir vajadzīgs, tev jāpiesako Dabas bērns Instagramā, arī Decathlon Instagramā. Ja mana vidzika uzraksti, es gribu spinningu. Ietego draugu. Un tūlīt es viņu arī iztestēšu, vai tiešām viņš ir tik labs. Tāds tesiens bija, eki nos. No kāds strādā. Pateikšu ļoti jūtīgs kāds. Asaris vēl viens. Ej tu nos. Akurāti. Aiz vienu aicu turēt. Yes. Tas ir vērņaks.